Esi sveicināts mūsu regulārajā rubrikā Kā rūsē. Un šodien tavai uzmanībai rūpnīcas pretrūsas apstrādes čempions Škoda Octavia. Tātad jauns automobilis, bet gribu uzreiz sākt ar prikolu, skaties, parādīšu, bet jau sarūsējis. Kā tas var būt jauns automobilis divas nedēļas apakaļ pirks? Skaties, motors sarūsējis jau. Nu nē, vienkārši šī te pulēta virsma, kura nav bijusi apstrādāta ne ar kādām eļiņām, ne ar ko. Un tā prikolīga, pilnīgi jauna mašīna, motors sarūsējis, ai. Bet kā jau pirmīt teicu, tas, protams, joki viss sākstos. Kā jau pirmīt teicu, šis automobilis varētu būt rūpnīcas pretrūsas apstrādes čempions, jo šim automobilim ir apstrādāts faktiski pilnīgi visas vietas, kuras nav aizsaktas ar šiem te plastmasas aizsargiem. Parādīšu konkrēti. Tātad, ja mēs šeit skatāmies no apakšas, šeit nāk aizsargs. Apakšā, ja, tātad, nu, visiem automobīļiem mūsdien nāk tur aizsargs. Šeit skaits, ka nav aizsargāts, bet pilnīgi visas vietas, kur šie te aizsargi nav, ir uzpūsts ar šādu te grubuli, es gribētu teikt, ar tādu tā kā otrajam golfam gandrīz vai. Un tiešām pamatīgs grubulis, izskatās kvalitatīvs, ir arī šī te Volkswagen, Volkswageniem, ir tā dēļiņa, kuru, lai mēs teiksim apstrādāt ar mūsu preparātiem, mums viss šis automobils ir jānomazgā no šīs dēļiņas nost, un tas ir no šī te vaska, nu, baigais darbs, godīgi sakot. Viņa ir, es pat nezinu, kas tas tāds ir, ziepes vai kas, jo tad, kad mēs mazgājam ar mūsu ziepju atšķaidītāju, ar kuru mēs parasti mazgājam apakšas, tad šīs te ziepes principā šķīst. Protams, viņas nešķīst pilnībā un nenomazgājas pilnībā, bet ja tur ilgāk paverzē, tad viņas nos dabūt var. Lūk, savukārt šādas te vietas, te vienkārši nu, izstās ļoti dīvaini, ka te ir perfekti apstrādāts, bet te kaut kā ir bijis kaut kas, es nezinu, kaut kāds tehnoloģiskais kaut kas virsū, ka tur nav uzpūties vai kā, vai es tās tā automobīļa virsbūva tiek turēta, grūti spriest, jo šeit, piemēram, nu, kur pieskrūvēt šis te kronšteins, redz arī tā apstrāde beidzas šeit. Viņa beidzas pilnīgi tā kā ar nazi nogriezts, un šeit, kur nav tās apstrādes, ja, šeit ir tas vasks, redzi, viņš nāk nost ar pirkstu tas vasks, un godīgi sakot, Volkswageniem kaut kādām karavellēm, vēl kaut kam, tas vasks tur ir apakšā, un pēc trījiem gadiem tas vasks neko nav aizsargājis tanīs vietās. Bet tanī pašā laikā šis automobils pēc apstrādes kā tādas, un šeit ir aizpūsts viss, te ir visas šūves, viss viņš ir aizpūsts zem bākas apakšā, nu izskatās, kad ir ļoti labi. Tanī pašā laikā šeit, teiksim, nav, bet te nāk, skaidrs, ka tur nāk plastmasi, šie te aizsarga plastmasi, vai kā pareizi, plastmasas vai plastmasi? Plastmasi, plastmasa. Plastmasas, aizsarg plastmasas, sieviešu dzimtai jokalambinē. Ko tad es nezinu pareizās dzimtas? Nu jā, atgriežamies pie apstrādes. Un redzi šeit, šis te vasks, viņš ir faktiski visur. Tātad viņš ir laikam pūsts iekšā, tā varētu saprast. Jo redzi šeit ir apkārt pilīts un šeit ir caurums, kurā tā kā varētu iepūst. Šeit visas šīs te pilīts, ne, tas nav smilts, tas ir šis te Volkswagen vasks, kurš mums būs jānotīra. Jānoskalo, lai mēs varētu uzpūst savus pārklājumus, jo skaidrs, ka pie tāda vaska nekas neturēsies, bet tanī pašā laikā visa šī te apakša, redzi? Un te ir tas vasks, nu, viņš ir kaut kā sakoncentrējies tādās pilītēs. Nevarētu teikt, ka viņš, te viņš ir, te viņa nav. Te tā vaska nav, bet blakus ir tā, ka acīm redzot, viņš varētu būt tur pūsts iekšā. Jā, laikam viņš ir pūsts iekšā, bet tas šeit nav ļoti svarīgi. Un redz, viss. Un šīs te pilītes, tas ir tas Volkswagen, Audi, Volkswagen, Škoda, Porsche, ko viņi vēl ražo? Volkswagen grupa vasks, kurš, nu, ja es saku, viņš ir jaunajiem modeļiem faktiski visur, viņš nāk visādās šuvēs iekšā, piemēram, šādā te šuvē. Un te ir iekšā tas vasks, te gan viņš ir nopilējis no šīs šuves, var redzēt, ja? Bet viņš viskaut kur ir iekšā, acīm redzot slēgtajos dobumos, tanī pašā laikā, nu, teiksim, šis te Langerons nav nekāda aizsargāts, bet skaidrs, ka tur ir virsū plastmasas. Principā automobils ir nopūsts ar šādu te ļoti kvalitatīvu grubuļu kārtu, aiztaisītas visas šuves ciet, pilnīgi visās vietās, kur nav kaut kādi plastmasas aizsargi. Protams, ka tenīs vietās, kur nav plastmasas aizsargi, kā šī te glāze amortizatoram, faktiski viņi rūsē pilnīgi visām mašīnām. Un tāpēc skaidrs, ka mēs visu šo te notīrīsim, nomazgāsim un apstrādāsim arī šeit. Bet katrā ziņā, ja mēs salīdzinām to, kā ir izveikta pretkorozijas apstrāde šim automobilim,
Tātad, teiksim, otrajam golfam šāda apstrāde bija visai virsbūvē, bet viņiem nebija šo te plastmasu šinīs te vietās. Te acīm redzot, ražotājs mūsdienās viņam ir izdevīgāk uzražot šādu te plastmasu gabalu, nevis uzpūst te kaut kādu pretkoroziju. Bet šeit, kur tas plastmasas beidzās, beidzas skrūvas, šeit jau, te var redzēt, te bija šī cimilts jau, bet šeit jau ir tā pretrūsas šis te apstrāde, tātad grubulis, uz sliekšņa apakšas viss, redz te, vēl mīksts. Oriģinālais vēl mīksts, redz, kustās. Tā kā, un te ir atkal tas vasks, tad viņš ir bijis pūsts iekšā, neticās, ka tas ir kaut kāds tāds, nu tā kā, priekš mūsu reģiona, kaut kāds speciāli pēcpārdošanas, kaut kas, nē, tas izskatās tāds universāls, kurš ir arī automašīnām no Vācijas, ir šāds te vasks, visā šinīs te šuvēs iekšā. Es teiktu, kad salīdzinoši ļoti prātīgi apstrādāts, bet, nu, jā, nu tas, protams, nav otrais golfs, kur visur ir šāda te apstrāde, bet jāsaka, ka ļoti kvalitatīvi, salīdzinot ar citiem automobiļiem, kuriem, nu, līdzīga kvalitāte varētu būt tikai BMW apstrādei. Un visiem pārējiem, es teikšu godīgi, nav ne tuvu kaut kas līdzīgs kā šim, un redzi atkal noticējušais šis te vasks, viņš pat grūti saprast, no kurienes tek, viņš tek tur kaut kur no slēgtajiem dobumiem. Tad slēgtajos dobumos ir pūsts iekšā, un pēc tam viņš te kaut kur nopil. Tad slēgtie dobumi visticamākais, ka šim automobilim tiek apstrādāt no rūpnīcas. Protams, ir vietas, kā teiksim, nu, šī te spārna mala. Nu, nekā nav apstrādāta, skaidrs, ka spārns ir nomaināmā detaļa, un Volkswagen inženieri nevar iedomāties, ka vajadzētu apstrādāt detaļu, kuru maksā, es nezinu, tur pat oriģinālā droši vien kaut kādi 150 eiro diez vai vairāk viņa maksā, ka to var pēc 10 gadiem nomainīt un vālēt tālāk, tā kā nav tik traki. Nu, ja kāds grib braukt ar automašīnu vairāk kā 10 gadus, kas vispār ir, tā teikt, nereāli priekš ārzemniekiem, jā, bet vajag tas motors smieklīgi sarūsējis, tur, kur bija šī te nofrēze, tur ir rūse. Jā, bet, nu, labi, tas, protams, neuztveriet tev nopietni, tas kaut kādā veidā automobīļa ilgmūžība nekādu neietekmē, tur tas bloka biezums ir, ka viņš nevarētu 500 gados cauri izrūsēt, tā kā, nu, skaidrs. Tas, nu, tā, pasties, vēl te tāds prikols, tas gan ir eko prikols uz izpūtēja, ja? Nu, šis, lai aiztais ciet, tad izpūtēja, ka tev nevajag baigi vālēt un tā tālāk, bet iedomājies, ja šitien visu šitādu var ielikt kādam automobīlam, kurš grib, nu, pieņemsim to, baigo skaņu. Nu, ir tādi vārsti, bet šis varētu būt rūpnīcas, Škoda brauc, atver vārstu, kā zubrūpiņimsim uztaisa beigo skaņu, tas būtu prikols, bet nē, šitas droši vien aiztais ciet, lai vairāk siltums saglabājas visā šitenī katalizatoru jūrā, lai viņi nav beigi atzišušie, bet spriežot pēc gofras un tā tālāk izstās, ka tas motors varētu būt diezgan jaudīgs, tad liela gofra un rasnas izpūtējas un šis te vārds, jā, bet nu, atgriežamies pie pretkorozijas, tātad visas šīs te vietas, kur vajadzētu būt apstrādātam, salīdzinoši ar citiem automobīļiem, teikšu godīgi, citiem automobīļiem šādi te nav, un šādus te vaskus, godīgi sakot, esam redzējuši, man liekas, kaut ko līdzīgu tikai vienam Nissanam, un liekas, ka tā varētu būt pašdarbība, kad tur ir iepūsts kaut kur iekšā, un arī BMW ir, bet viņiem tas arī neizskatās pēc tāda baigā rūpnīcas pūtiena, savukārt šiem te Volkswagen Audi, šis te vasks, ir pilnīgi vienāds visiem Volkswageniem Audi un Škodām un Porsche un elektrovilcieniem RVR, un viņi to iepūš visur, un acīm redzot, jā, nu tas ir, nu skaidrs, ka tas nav no ārpuses, te nav nekā, tad tas ir slēgtajos dobumos sapūst, kas principā priekš mūsdienu automašīnām, es uzskatu, ka tas ir ļoti liels sasniegums, ka šādas te lietas notiek, ka viņi rūpējas par mūsu, redzi, paskat kāds jauns foršs vaskiņš, nu, pretapstrādes tā kā. Tā kā jā, vai es, teiksim, gribētu sev šādu automobīli? Nu, ja es sev nopirktu šādu jaunu, paskaties, visa bākas, rezerves riteņa, viss šis te toveris, viss, tā kā seno laiku golfam nopūst vienkārši perfekti, es teikšu, perfekti nopūst, visi aizmugurēja lanžeroni nopūsti, šeit ir vasks, tātad tur ir bijis, arī iekšā viņš ir iepūsts, skaidrs, ka šo ārējo slāni viņa nedublēs. Nu, te ir ļoti labi, ļoti labi. Protams, droši vien kaut kur kaut kas sākt rūsēt, ja mēs neapstrādātu laicīgi. Bet paskaties, šeit visur, kur aiz bākas aizmugurē, kur automobīļiem rūsē. Perfekti. Pretkorozijas slānis tāds, ka maz neliekās. Grubulis, viss ir. Ček. Tā kā citiem vārdiem sakot, vai es gribētu sev šādu automobīli, no pretkorozijas viedokļa, nu, ja es sev nopirku šādu automobīlu, es visticamākais, ka viņu tomēr
Apstrādāt ar pretkoroziju, tomēr apstrādāt, jā, jo nu mani mulsina šādas te vietas, kur labi te nāk tas plastmasas, okay, bet nu nav nekur, nu nav tur tas grubuls. Man gribētos, lai būtu, jo pieredze rāda, kad arī zem plastmasiem viss sarūsē tā kā, nu, varbūt, protams, netik traki kā visur citur, trakākās vietas, kā jau jūs esat droši vien ievērojuši, tie, kas regulāri skatās mūsu rubriku kā rūsē, kad pirmās vietas ir šeit te aizmugurē, kas rūsē, tad aiz bākas un tā, šeit tas viss ir aizsargāts. Bet, nu, gribētos jau arī šeit. Vēl nākošais solīts uzpūšams šeit, un tad jau beigās šis te automobils ir tikpat labi aizsargāts kā otrais golfs, nocinkojam virsbūvi, ZZZ šasijas numura, atceros kādreiz, nezinu, mīts vai patiesība, ja šasijas numurā ir ZZZ, tad ir cinkots. Es domāju, ka tas ir mīts, visticamākais, neviens jau to nepastāstīs. Tā kā jā, nu, jauks automobils, manuprāt, jau tā ir prēmium klase, katrā ziņā es nezinu, cik ilgi tādam automobilim jākrāja nauda, nu, jāatliek no algas drošiņa ilgi, vairākus, nu, neteiksim vairākus gadus, es pat domāju, kaut kādu pa gadu desmitiem varētu iet runa. Tā kā, nu, vai nu arī, protams, ja tu strādā pa deputātu, tikai darbs mājas deputātī, tad jau varbūt tev šanāk arī gada laikā šādu auto sakrāt vai divu gadu laikā, bet skaita, ka tev vēl tas līzings ir priekš tās mājas varbūt vai vēl kaut kā, nemaz tik šiki tā lieta neiet, bet nu labi, tas ir off topics, šis topics bija par pretrūsas apstrādi, kas nāk no rūpnīcas Škoda Oktāvijai, un es teikšu, ka pretrūsas apstrāde ir laba, katrā ziņā, vēl darētu šeit kaut ko uzplūst, nu, noņemt plastmasas, ko jau mēs šeit arī izdaram, nogruntēt uzpūst, un tad jau es domāju, ka nekādu uztraukumu. Un šis te vasks, kas ir redzams visur, kurš visticam, jā, viņš šeit ir iekšā, viņš tur ir iekšā. Un tas katrā ziņā teikšu godīgi, tas ļoti iepriecina, jo automobils jau lielāko ties šādās te vietās rūsē no iekšas, kur krājas šis te sāls, mitrums, viss pārējais, un šeit ir tā apstrāde, kas ir ļoti, ļoti labi. Tā tad malači. Škoda, nu šeit jau laikam jāsaka Volkswagen grupa, malači, pa pirmo zorta automobils apstrādāts. Nu tas arī viss šodienai, nu tad pišķil juhu!